Sveiciens visiem teatrvēru mīļotājiem! Mums atkal klāt ir jauns mēnesis, jauna programma, bet parādīšu jums vienu tādu mazu lietiņu, būs arī jauns katalogs. Kas būs katalogā? Gaidiet katalogu, šķirstiet un iepazīstieties ar jaunumiem un aktuālu informāciju. Bet tagad mēs pastāstīsim jums par oktobra īpašajiem piedāvājumiem. Mēs esam pieraduši pie tā, ka īpašajos piedāvājumos parasti ir izstrādājumi no kataloga. Bet šis mēnesis mums ir kaut kas īpašs. Rudens turpinās ar kaut ko jaunu un interesantu. Un oktobra īpašajos piedāvājumos jums ir iespēja iegādāties šādas te divas bļodiņas ar vākiem. Un kas mums ir uz vāka? Uz vāka ir Mickey Mouse. Nezinu kā jums, man kā meitenei, joprojām kā meitas mātei, šis izstrādājums ļoti iepriecināja, jo, kā mēs zinām, kaut kāda tāda interesanta zīmēm uz vāciņiem un interesanta izstrādājuma ļoti piesaista bērnu uzmanību. Vēl viena tāda interesanta lietiņa ir, redziet, ir tāds ļoti jauks vāciņš, hermētiskai bļodiņai, hermētisks vāciņš. Un ja jūs paguvāt septembra mēnesī iegādāties šādu te barošanas bļodiņu mazajiem cilvēkiem, tad varbūt, ka jums nepatīk šāds vāciņš, varbūt, ka mazajam cilvēkam nepatīk. Lūdzu, darbojas tāpravēr Lego princips un aizvaram ar Mickey Mouse. Mazais būs vēl priecīgāks, vai ne? Tagad to bļodiņu mēs noliksim malā, lai jums nejūk viss notiekošais. Tātad divas šādas te bļodiņas ar Mickey Mouse ir komplektā jūsu rīcībā, gan pieaugušiem bērniem, gan arī mazākiem bērniem. Rudens mums nāk ar tādu mazliet vēsāku laiku, aicinu vairāk atgriezties ģimenē, būt visiem kopā, un kas gan mūs vairāk satuvina, kā siltuma sajūta mājās, patīkams maizes vai kādu citu pašceptu izstrādājumu aromāts. Un oktobrī jums būs iespēja iegādāties par ļoti patīkamiem, uz ļoti patīkamiem noteikumiem, par ļoti patīkamām cenām. Piemēram, šādu te klasisko maizes kasti, klasiskā izskatā, klasiska maizes kaste, kādu mēs to pazīstam, no gudrās, protams, gudrās tāpravēr sērijas ar kondens kontrolu filtriem. Maizīt jums kalpos ilgāk, viņa elpos, plastmasa, ķīmiski neitrālais tāpravēr polimērs, būs neitrāls miedarbībā ar produktu, ko jūs šeit liksiet iekšā, tā kā ilgāk uzglabājam svaigu maizīti, vai arī, protams, vislabāk gatavojam pašu maizi mājās. Un ko vislabāk maizi gatavot? Protams, tāpravēr maizes formā Ultra Pro. Redziet, forma ir tāda konus, taisnstūra veidīga. Kā mēs esam, nu, protams, ka mums gadās kļūdas, mēs visi, mums ir konusi, taisnstūri, trīsstūri, mums ir pilnīgi skolas ģeometrija galvā. Šāda te klasiskā taisnstūra veida tāpravēr maizes forma Ultra Pro materiāla, patīkama viegla, viegla kopšanā, ērta lietošanā. Varat gatavot ne tikai maizi, varat šeit gatavot arī, piemēram, viltoto zaķi. Izmantot kā visas Ultra Pro materiālus no mīnus 25 grādiem, tātad mēs varam likt arī saldētavā, vai uzglabāt ledusskapī, līdz pat plus 250 grādiem cepeškrāsnī. Ļoti tāda liela temperatūras diapazonā. Gatavojam maizīti vai kaut ko gardu, izcepam, ievietojam maizes kastītē, un vēl pie cepšanas mums, protams, ar ko viss sākās, sāks ar mīklu. Mīkla mums pagatavojās uz šāda te skaistā, ērtā, labā tāpravēr mīklas palikņa, kurām ir virsū, redziet, kāds liels pat rokā neietilps, kurām ir virsū jums špikerīši, millilitri, mērvienības, tai skaitā arī mums dažās receptēs mēdz būt Fahrenheiti, nevis Celsija grādi. Arī šeit ir špikeris. Grami attiecībā pret OZ vienībām ir diametra rādītāji. Tā kā tāds praktisks paliknis, ko jūs novietojat uz galda, tad, kad jūs darbojaties ar dažādu veidu cepšanām. Tā kā saudzējam galda virsmu, un lai paliknis labāk pieliptu pie jūsu galda virsmas, ir ieteicams to mazliet samitrināt. Tad ir tāds labāks piesūcekņa variants, teiksim tā. Un, protams, ērtais tāpravēr mīklas rūlis,
ko izmantojam nevis tikai rāšanai kādam, ja, bet arī mīklas izrūlēšanai vai konditorijas izstrādājumu pirms tam pagatavošanai. Un mīklas rūlim, tā paskatīsimies tūt kurā galā, ir iespējams noņemt nost galu un pēc vajadzības iepildīt šeit iekšā vai nu siltu ūdeni, vai nu, ja jums tas rūls liekas pa vieglu, varat kaut ko iebērt smagumam iekšā. Lūk, mierīgi viegli aizskrūvējas ciet, uzliekam nofiksējumu galu un darbojamies ar mīklas rūli. Tā kā tā, šāds te komplektiņš būs komplektā iespējami iegādāties par 10 eiro aptuveni atlaidi. Tad, kad mēs esam kaut ko sev uzcepuši, gardu maizīti, piemēram, ja, mums turpinās tāpravēr gudrā sērija un būs lieliski iespēja iegādāties Čīsmārt gudrā siera sērijas trauku. Tādā, šeit gan būs nosākums mazais trauks, ja, bet manuprāt šis trauks ir ļoti labi piemērots tādai standarta lieluma, nu, aptuveni 4 cilvēku ģimenei. Es to lietoju 4 cilvēku ģimenei, man pilnīgi pietiek. Lūk, traukam ir pamatni, jūs varat lietot šādi, kā jums ir ērtāk, un vākā ir atkal iebūvētais gudrais tāpravēr kondens kontrola filtrs, kurš ļauj produktam elpot. Un uz vāka sakrāsies kondensāts, kas nekavējas produktā bojāšanos, saudzējas produktu, produkts ilgāk uzglabāsies svaigs. Bet atcerieties vienu lietu, griezties sieri, kas veikalos jau mēdz būt plēvītes iepakojumā, tajos var gadīties, ka jau ir ievazāta iekšā šīta pelējuma sēnīte, tad arī siera traugas būs rādītājs tam, cik kvalitatīvs ir sieras, ko jūs esat iegādājušies. Un atceramies, ka mēs neliekam kopā klasisko sieru un sieru ar pelējumu. Jo tur jau ir divas dažādas stihijas. Un tad, kad jūs baudat sviestmaizes no rīta vai kad jūs to darāt, tad ļaujam tam vākam paelpot. Un vienkārši ar papīru salvatīti mēs izslaukam visu lieko kondensātu ārā. Un tad, kad mēs esam gatavi ielikt atkal atpakaļ ledusskapī, vāks virsū, trauks iekšā ledusskapī. Bet, protams, uz maizes mēs smērējam ko? Kā nu kurš? Bet visbiežāk, protams, kad smērējam sviestu. Un oktobra mēnesī būs šāds te skaists, ekskluzīvās sērijas sviesta trauks. Redzēt ar tādu skaistu, caurspīdīgu vāciņu. Vienmēr redzēsiet, kas tur iekšā un cik daudz jums ir sviests palicis. Īpaši iespēja, pērkot produktus 50 eiro vērtībā, šādu trauku varēsiet iegādāties par īpaši samazinātu patīkamu cenu. Redziet, ir tāda skaista, ikdienā lietojama, maizes, gudrā sieva sērija. Ja, tā kā atceramies, maizes kaste un viss priekš tā, lai jūs šo maizi varētu pagatavot un arī baudīt. Un kur mēs šo visu mīklu parasti gatavojam, bez kā mēs nevaram iztikt, tās, protams, ir klasiskās sērijas tāpravēr bļodes. Šeit ir 4 dažādi lielumi. Jūs varēsiet izvēlēties pēc jūsu vēlmēm vajadzībām, vai jums patīk tāda mazāka 2,75 litra bļodiņa, vai, protams, 2,75 ir šī. Jūs tā pamanījāt, ja, ka šī ir tomēr mazāka nekā šī. Jūs varat iegādāties atsevišķi katru bļodu. Šī ir, savreiz vajag arī špikeri paskatīties, 1,4 litri. Ja? Tātad 1,4, 2,75, 4,5 un lielais kārtīgais izmērs, kārtīgai praktiskai saimniecei, 7,5 litri izmērā. Varat iegādāties katru bļodu atsevišķi, ja jums ir vajadzīgs kāds konkrēts izmērs, bet kā mēs zinām, protams, ir vienmēr ērtāk un izdevīgāk iegādāties visu komplektu, jo vajadzības mēdz būt dažādas, mums dzīves situācijas mēdz būt dažādas, kad ir vajadzīgs, piemēram, samaisīt. Man patīk lielā bļoda, piemēram, zaļajiem salātiem, tur var kārtīgi visu maisīt, nekas neiet malām pāri, marinēt gaļu, vai kādam patīk 4,5 litri salātu pagatavošanai. Tā kā pēc izvēles, pēc vajadzības, vai arī visu kopā. Tā, mazliet ieviesīsim kārtību mūsu virtuvē. Bļodas mēs būsim apskatījuši, paskatījušies. Atstāšu jums krāsu terapijā, lai varat paskatīties un padomāt, kur no tām visām jums vajadzēja. Un pie mūsu gardās rudenī visvairāk ceptās
maizes izstrādājuma, ābolu maizes. Silts ieteikums un ilgi gaidīta atgriešanās mums ir šāda te maza lietiņa. Redziet, ar tādu aplīti ieskrējienam, ja? Ābolu seržu izņēmējs, klasiskā variantā. Ja? Mums rudenī šobrīd ir ļoti daudz ābolu, un ne visiem patīk ar to serdi krāmēties. Ja? Tāpēc ir ļoti laba lieta seržu izņēmējs, kur jūs vienkārši ņemat ābolu, notēmēt uz serdīti, aptuveni ābolam pa vidu, un ļoti vienkārši izņemat šo serdi ārā. Redziet, serdi iznāk uz augšu, un jūs to serdi izņemat ārā. Redziet, ābols ar caurumu, un serdi jums paliek šeit. Vēl, kam ļoti patīk šādi āboli, bērniem līdzi, kad jūs dodat, vai arī, protams, arī pieaugušajiem lietot, ir vieglāk nomizot šādu ābolu paņemt līdzi, jo tad, piemēram, kaut kur transportā atrodoties, jums nerodas lieki atkritumi. Nav jādomā, kur to serdi iebāst. Tā kā, patīkam atgriešanās ābolu seržu izņēmējs. Tad, kad ir pagatavoti, piemēram, kāds gardu makaronu katliņš, ja? Vai jums ir jānoskalo tie paši āboli, vai kādas purvā salasītās dzērvenes, piemēram, talkā nāks šāds te dubultais siets. Oktobra īpašajos piedāvājumos. Uz kājām novietojams, saliekams šādi te, jūs šeit ieliekat iekšā to, ko jūs vēlaties mazgāt, nomazgājat. Visvieglāk ir noskalot arī šādā veidā. Jūs nokratat nost lieko ūdeni. Un jūs varat arī pēc tam nosarvēt, jo redzēt, ir tādas kājiņas. Un uz šīm te kājiņām jūs varat šo te groziņu novietot, kaut arī uz galdu un pasniegt jau nomazgātos augļus vai jokas. Ērts dubultais sietiņš. Patīkamā krāsā rudens vai ne? Oranžās lapas. Un vēl viena tāda ļoti gaidīta atgriešanās pēc ilgiem laikiem, jo visi to meklē, visi to gaidīja, ir mūsu draugs ar nosaukumu Servofix. Ne visiem tas nosaukums kaut ko uzreiz izteiks. Daudz šo trauku asociē ar ātro griķu pagatavošanas trauku. Trauks 4 ar kaut ko bija, aptuveni 4 litri. Aptuveni 4 litri, un šim te traukam arī ir iekšā siets, ko jūs varat arī izmantot. Tātad mūsu ilgi gaidīta atgriešanās Servofix 3 litru tilpumā. Jums šeit ir sanāk 3 litru kompots, piemēram. Un trauks sastāv no pamatnes, no sieta, un lai, piemēram, ļoti ātri un ļoti pareizi un veselīgi pagatavotu griķus, iebaram šeit iekšā, uzvāram ūdeni, uzlējam virsū, uzliekam virsū vāku, un trauks iekšā dara savu gatavošanas procesu. Nekādā gadījumā nedariet šito variantu, vai jau ir gatavs. 25 minūtes lieciet tam traukam svētu mieru. Ejiet iedzert kafiju, piemēram, vai gatavojiet zaļos salātus lielajās bļodās. Lūk, pavisam viegli, ātri šeit varēsiet pagatavot grīķus, varēsiet šeit pagatavot arī, piemēram, cīsiņus. Jā. Bērniem tas būs viegli, ātri izdarāms, droši, paši varēs sev pagatavot maltīti. Grīķi, es par tiem grīķiem nevaru, grīķi sanāk vienkārši debešķīgi, birstoši, patīkami un nav vārīt kopā ar plastmasas maisiņu. Nedariet tā, tas ir ļoti, ļoti neveselīgi jūsu organismam. Lūk, šeit jūs varat arī, piemēram, ielikt iekšā, tad jūs esat sagatavojuši kotletes, šašliku, jā, piemēram, jo tas tvaiks padarīs to gaļu mīkstāku, sulīgāku, kamēr tas vāks būs virsū, un tas process turpinās arī mazliet patvaicēt to gaļu. Gaļa paliks mīkstāka. Tā kā esam pagatavojuši sev mājās gatavošanas procesa ēdienus, bet mūsu dzīve norit šobrīd ļoti ātros tempos. Viss notiek ļoti ātri, mums ir maz laika. Mums nav laika vienkārši, nevis tikai maz laika. Un lielākais mūsu glābējs šajā te visajā trakajā skrejošajā laikā mums, protams, ir mikrovīnkrāsns. Bet atceramies vienu lietu. Mikrovīnkrāsns jums var būt visparastākā, bez jebkādiem saucamajiem tuningiem visiem. Galvenais ir trauki, kādus jūs lietojat mikrovīnkrāsnī. Kādos traukos jūs gatavojat? Kādos traukos jūs uzsildat sev ēdienu? Izvēlēties labāk vislētāko mikrovīnkrāsni
uz to jūs varat ietaupīt, bet pērciet sev kvalitatīvu trauku sēriju jūsu mikroviņu krāsnī, jo jūs sev esat vismīļākie, vislabākie. Un izvēlēties, protams, pareizo mūsu mikroviņu krāsnes sēriju, jo, kā mēs zinām, tā ir vispareizākais materiāls mikroviņu krāsnes traukiem. Lūk, mēs esam pagatavojuši, un bieži vien mums tiek uzdot jautājums, kā mums paņemt ēdienu līdzi sev uz darbu, piemēram, jā, vai studentiem uz kopmītnēm. Liekam iekšā mūsu trauciņus. Redziet, uz trauciņiem ir tāds klikšķis, tāds vārsts. Tad, kad jūs sildi trauciņus, saturu precīzāk sakot, atcerieties, vienmēr tam vārstam ir jābūt vaļā. Šādā te pozīcijā, lai tvaiks nāk ārā. Traukam apakšā ir tādas kājiņas ar mazliet ieliekumu uz iekšu. Tas nodrošina to, ka mikroviņu krāsnī mikroviņi vienmērīgāk sasilda saturu, jo mikroviņi cirkulē. Būs šādi te divi trauciņu komplektā, iespējams iegādāties. Un ir viens tāds labs joks, ka šos te divus trauciņus jūs varat savietot. Ja? Jūs varat ielikt arī sev somā paņemt līdzi. Varbūt divas porcijas vai divu veidu ēdienus jūs vēlēsieties. Lūk, tā kā varat izmantot kopā, varat izmantot atsevišķi pēc jūsu vajadzībām, vēlmēm un attiecīgā brīža noskaņojuma. Šādas te trauciņas ēdienu uzsildīšanai un izņemšanai vai arī uzglabāšanai leduskapī. Un tad ir jaunums, vēl viens jaunums. Šāda te 1 litra krūze, kas ir domāta mikroviņu krāsnī. Arī, protams, ir ar vārstu, ja, lai mums tvaiks cirkulē. Bet kā visi tāpravērī strādājumi, mēs zinām to, ka nav domāta tikai viena funkcija. Šādu te jūs varat izmantot arī, piemēram, kā ļoti ērti mērkrūzi vai kādu mērķu pagatavošanu, kaut kā samaisīšanai, vai vienkārši jums ir vajadzīga liela krūze, ko padzerties. Vai arī, ja mēs ejam kaut kur ārā, kādam uzšļākt ūdeni. Bet nu tas jau pavasarī labāk, kad ir silts laiks. Tā kā vainu šāda trauciņa, vainu šāda te krūzīte, atverama, izlējama, šķidrums pēc jūsu vajadzībām un ieskatiem. Ļoti ērti mērkrūze un arī samaisīt kaut ko. Bet es jums arī teicu par to, ka mikroviņu krāsni var arī gatavot. Gatavojam mēs pareizajos traukos. Un viens no favorītu traukiem, mums ir tā saucamais izīrais trauks. Rīsu ļoti ātrai, ļoti veselīgai, ļoti pareizai pagatavošanai. Būs šāds te trauks, kurā ir arī attiecīgā skala, līdz kurai jūs varat to šķidrumu iekšā liet. Ja? Ļoti daudziem mums atkal interesē tilpums. 3 litri. Mums tas trīnieks šodien ir maģisks. Un šeit vākā ir tāda iedobīte, kurā jūs varat savietot arī ar omlešu gatavošanas trauku. Tas nav tikai tāpēc, lai tas vāks būtu šāds. Šeit ir arī tvaika, protams, izvade. Un tad, kad jūs izņemat trauku no mikroviņu krāsnes, nelauziet austiņus, lūdzu. Nedariet tā. Jūs attaisat vienu austiņu un attaisat otru austiņu un noņemat no trauku. Vāku. Traukam vāku. Un vienmēr, kad jūs darāt, varam to vāku no sevis projām. Jo, ja jūs darāt šādi, te ir ļoti karsts tvaiks. Tu jūs varat dabūt sev sejā, un tas jums nekad gadījumā nav vajadzīgs. Un tad ir otrs vāks, kuru jūs tāpatās ņemat šeit aiz austiņām. Austiņas ir tāds špikarītis, kā to vāku pareizi uzlikt. Ņemam aiz austiņām, no sevis atveram, un viss tvaiksies projām, un jums būs ļoti labi, pareizi un gardi pagatavots produkts. Bet nestraucieties, uz šīta vāka ir vienmēr visi špikarīši. Jūs, principā, jūs nevarat neko izdarīt nepareizi, jums ir pareizais špikars uz viena vāka, un arī šeit ir uzzīmēts, kā šo te vāku abus divus savietot. Lūk. Gatavojam visdažādākā veida rīsus, visdažādākos veidos pēc ieskatiem. Šāds te trauks, liekam klāt pie mikroviņu sērijas traukiem. Un vēl būs šāds trauks, mikro plus ar vairākiem katliem iekšā. Ja? Vairāki katli, tā kā daudz līmeņu pagatavošana mikroviņu krāsnī, protams, ar
pareizo polimēru no pareizā trauka, liels, attiecīgi tilpums. Tie cilvēki, kam ļoti interesē, izlasīsiet instrukcijā, kā darīt, ko darīt, ko jūs vēlaties šeit gatavot, tas ir viss pēc jūsu ieskatiem. Un vai jūs vēlaties to darīt daudzos līmeņos vai vienā līmenī, tas arī jau pēc jūsu izvēles. Noliksim pie bļodām vai draudzējas. Un virtuvē. Kā mēs septembrī runājām par to, ka ir vajadzīga kārtīga pāna, tā arī virtuvē ir vajadzīgs kārtīgs katls. Mazliet maizīti, paldies pa labi. Un oktobrī būs iespēja iegādāties 4,9 litri katlu no tumšās eternas sērijas. Nepiedegošais materiāls, ērts kopšanā, pamatīgs virtuves palīgs jūsu ģimenei, 4,9 litri, piemēram, gardas saļankas pagatavošanai, vai kārtīgām vakariņām kartupeļus arī varat pagatavot šeit. Izvēlēties, ko jūs vēlaties gatavot. Oktobra programma ir ļoti bagātīga. No pamatiem līdz ikdienas steigai, ikdienas skriešanai, bet skrienēt ļoti prātīgi, rudenī var palikt slidens, bet neaizmirstiet par krāsu terapiju, uzlabojumu noskaņojumu kopā ar tā par izstrādājumiem oktobrī.